Lūk, kādu pārdomu pilnu vēstuli esam saņēmuši no mūsu skatītāja Jāņa Meņķa. Mūsdienās ģimenes ārsts pacientus regulāri sūta pie speciālista, jo vairāk, jo labāk, sevišķi, ja cilvēks jau gados. Un problēmas sakrājušās, tad nu kardiologs raksta vienas zāles, urologs citas, neirologs citas, gastroenterologs vēl citas. Saprotams, ka visas nevar lietot vienlaicīgi. Instrukcija ir, bet kopsaucēji atrast grūti. Un vēl Jānis piebilst, nevaru atrast nevienu ārstu vai farmācijas institūciju, kas varētu dot profesionālu konsultāciju. Tikko runāju pa ārstu konsultatīvo telefonu un tāpat ne pie kādas skaidrības un atbildes netiku. Tad no vairāk to skaidroja kolēģi mūsu Lielde Mežmača. Latvijā ir daudz un dažādi augstas klases ārstu un speciālistu, kuri lieliski prot ārstēt slimības savā jomā, bet nereti cilvēkiem nāks apmeklēt dažādu jomu speciālistus vienlaicīgi. Kā šie daudzie medikamenti ietekmē cilvēku veselību un kā tie savstarpēji iedarbojās? Ārsts izraksta veselu kaudzi recepšu un cilvēki nāk uz to aptieku, bet vienkārši viņiem laikam tas ir jādara tiem ārstiem. Viņiem jāreklamē tās zāles, tāpēc viņi ieraksta ļoti daudz. Kā cilvēks varētu pārbaudīt, kā tās daudzās zāles savstarpēji vai kaut kā ietekmē? Grūti pateikt, es to nevaru pateikt. Tie paši ārsti nepateiks jau neko. Tāpēc ģimenes daktars, lai daudz mums to koreģētu. Es kādreiz esmu felčers beidzis, es jau tos daktars bišķiņ komandēju. Viņam tas nepatīkās, bet es varu runāt pretī. Un tad viņi ir tā, jo viņam iet rutīnā. Dažreiz tā ir problēma, jo ja pacients iet pie vairākiem speciālistiem un speciālists īpaši neiedziļinās varbūt tās cita veida problēmās, bet automātiski izraksta medikamentus, kas skar viņu sfēru, tad tā ir problēma. Man ir bijuši pacienti, kuras es kaut ko ņēmus nost, jo sākās blakus parādības. Un vispār, ja pacientam aiziet vairāk pa kādiem 4-5 medikamentiem, nu tas īsti normāli nebūtu. Problēma apstiprina gan pacienti, gan paši ārsti, kas savukārt rada papildus sekas. Neusticoties ģimenes ārstiem vai citiem speciālistiem, cilvēki pārlieku aizraujas ar pašdarbību, cenšoties paši koriģēt savu ārstēšanu. Cits jautājums ir, vai pacients vienmēr ar visu to izrakstu un zāļu kaudzi atgriežas atpakaļ pie daktera, jo dažreiz, es domāju, mēs esam arī citi aptiekā redzējuši, ja, kad viņš iedod recepti aptiekas meitenēm, un tad apmēram tā, šito jā, šito nē, šito jā. Tas nozīmē, ka pacients, nezinot katra medikamenta iedarbību, nosacīti pats izvēlās, ko viņš lietos, ko viņš nelietos. Jo jāseko, jā, jo te jau neies nepateiks priekšā. Ja viņi arī ārsts ir ārsts, viņš sauru dienu sēž viens, un tas pats nāk, viss ir slimi tikai. Tas un tas un tas, nu tad taču nevar ielīst iekšā. Tad pašam sev jākontrolē un jādzird to, ko tu zini. Ir jau instrukcijas klāt un var paskatīties, ja tu māk lasīt. Tad jūs sakat, ka pašam jāskatās līdz arī? Nu kā tad? Kā citādāk? Vēl ir iespējams vērsties pie farmaceitiem. Reklāmās vienmēr saka, konsultējieties ar ārstu vai farmaceitu. Un bieži vien rodas situācija, kad farmaceits patiešām ieraug zāļu savstarpējo nesaderību. Jā, protams, ir tādas reizes redzētas, kad ir šī miedarbība, un tad arī cenšas sazināties ar ārstu. Protams, kas ir problēma? Ļoti bieži farmaceitam nav iespējams, diemžēl, ar šo ārstu sazināties, jo tad oficiālus recepts nav norādīts, ārsta telefona numurs. Ja mēs meklējam kaut kādu praksi, kur šis ārsts pieņem, tad nevienmēr, protams, tā ir sazvanāma, ja cevišķi tas ir ārpus darba laika. Tā kā bieži vien tiešām šī problēma ir aktuāla, jo faktiski tam farmaceitam nav kur vērsties. Un ko darīt, kad ierodas klients ar dažādu zāļu receptēm, ko izrakstīs katrs speciālists atsevišķi, bez ģimenes ārsta galējā apstiprinājuma? Teorētiski jāzvan trijiem speciālistiem. Jāmēģina atrast, ko mēs varam izslēgt vai ko mēs varam samainīt. Tātad, pat ja farmaceits redz, ka zāles savstarpēji slikti iedarbojas, atteikties kaut ko pārdot viņš nevar. Ideālā variantā tiešām varbūt tad, jā, farmaceitam vajadzētu ieņemt šo pozīciju. Nē, es jums nepārdošu, bet vēlreiz gribu atgādināt, ka no otras puses farmaceits nav tiesīgs mainīt nozīmēto terapiju. Rodas iespējas, ka mūsdienās cilvēki lieto tiešām ļoti daudz medikamentus, bet nevienam nav īsts un precīzs skaidrības, kā tie savstarpēji iedarbojas.